pietiek, neārdies, izdzīst kas tā caurumi. Gauju pie manis atnesa koku pludinātāji, plostnieki. Atceros, kā mazs zēns vēroja viņus pie mazā Baltezera. Kā tikai cilvēki tur nebija? Daži vīri brauc garām, neteica nevienu vārdu. Citi dziedāja, daži aicināja pat līdzi. Reiz viens solīja nokāpt no plosta un sadot pa mizu. Tad gan es skrēju, ko kājas nes. Pēckara un arī pirmskara laikos pludināšana bija lētākais koku transportēšanas veids. Ziemā sazāģē baļķus un pludina tos līdz mazajam Baltezeram. Pēc tam savaido plenēs vai kūļos un tad jau ar maziem kuģīšiem velk tos uz Rīgas kokzāģētavām, fabrikām, finieru rūpnīcām. Pats es pirmo reizi darbā uz plosta kāpu studiju brīvlaikā. Saules vilināja. Es izmetos, cik vien var izmesties. Vienīgais apģērba gabals bija mazs trīstūrītis. Jā, es biju sajosmā. Es ik pa brīdim biju līdz ceļiem ūdenī, tad līdz kaklam ūdenī. Vienam no mūsējiem Voldim vispār galvā tikai cepura. Vēlāk viņš man stāstīja, ka Latvijas laikā, kad plostnieki tuvojās Baltezeram, viņi bijuši pilnīgi kaili, jo ūdenī drēbes nopūst. Un tad es sapratu, kāpēc manas drēbes tik ātri plīst. Uz Astis plosta es esmu kopā vēl ar 30 vīriem. Un ja kāds baļķis kaut kur ir apstājies vai iesprūdis, tad ar šito te ķeksi man viņš jādabū nost no krasta, no čakārņiem, no sērēm. Un tagad jau mans ķekša asmens viz kā raudas sāni, bet kad es viņu saņēmu, tas bija tāds zilganbrūns apsūbējis dzelzs gabals. Jā. Vispār jau stāsta, ka senākos laikos arī sievietes braukušas ar plostiem. Vecais Griguls stāstīja, ka viņa kaimiņiem braukus kopā ar tēvu un viņa paša mātes māte braukus plostu kopā ar dēlu. Stipra sieviete bija. Stāvējis te priekšā pie Drigalkas. Drigalka ir šitas te priekšējais airis uz plosta galviņas. Un vispār jau plosta lietām ir maz latvisku nosaukumu. Krieviskos jau visi senis uz Gauju atnesuši Daugavas plostnieki. Atceros, kā mazs puika klausījos plostnieku garos saucienus līkumos un krācēs. Toreiz man likās, ka viņi kliedz vai, vai, vai! Vēlāk sapratu, ka tas kliedziens bija privaļi vai! Tas no krievu valodas. Nu, privaļiķi tā kā noturēt, piestāties. Jā. Un tagad jau runā, ka notur mūs visus pavisam. Tagad aizvien vairāk attīsta autotransportu, būvē meža ceļus. Ir 1964. Gads, un man ir jābrauc uz Meža saimniecības ministriju. Meklēt sev cits darbs. Bet, lai ko viņi man piedāvātu, es piekritīšu tikai tad, ja varēšu strādāt pie Gaujas.